Re! Viss ēters ir te! Skolēnu skaita samazināšanās bijusi nenovēršama arī Kuldīgas novada Laidu pamatskolā. Pēc 101 gada atrašanās Muižas kompleksā nākamajā mācību gadā tur skolas vairs nebūs. Kas notiks ar līdz šim labi uzturētajām Muižas sēkām, vai tās nepaliks tukšas vai nenokļūs bezatbildīgi īpašnieku rokās? Tie ir jautājumi, par ko uztraukti vietējie iedzīvotāji. Laidu Muiža ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis. Ap to ir arī 14,6 hektāru plašs parks. Kompleksā ir trīs ēkas. Vecākajai no tām jau ir vairāk nekā 300 gadu. Elita Tisja, ka skolas direktori ir 24 gadus. To laikā ēku uzturēšanā un atjaunošanā ieguldīts daudz līdzekļu. Gan pašvaldības, gan dažādu fondu naudas. Tā piemēram izpētē atklāts, ka zem krāsojuma galvenās ēkas pirmajā stāvā slēpjas sienu gleznojumu. Vienā telpā seno krāšņumu jau daļēji izdevies atklāt cilvēku acīm. Šie atsegumi ir iekonservēti, un es ļoti ceru, vai tas būs īpašnieks, vai tas būs apsaimniekotājs, ka viņš tiešām turpinās man iesākt to darbu, un šī pils paliks kā liela, liela vērtība. Tieši labajā stāvoklī uzturēto ēku liktenis visvairāk satrautas vietējos iedzīvotājus. To apliecina domē, ka saņemti satraukti zvani un vēstules. Arī mūsu sastatie laidnieki par to vēl nespēja runāt bez asarām acīs. Ja kāds iegādājas un tomēr neko nedara, kāds tā novārtā, ka paliek. Jo vieta ir skaista, manuprāt, patīkama. Kas notiks, ja, piemēram, nekas te nenotiks? Kas tāvēs tūkšu, ka nebūs bērnu, tāds tukšums. Tukšums būs. Nu, galvenais, lai būtu labi cilvēki, kas rūpējās par ēku, būtu sakopts un nav tā. Citur. Tā ir sāpīga tēma, saka Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldē. Turklāt skolas Muižu ēkās darbu pārtraukušas arī padomi gados. Ir veiksmīgi, ja konkrētās pašvaldības turpina Muižu izmantot savu funkciju nodrošināšanai, vai interesenti tās veido par kultūrvietām. Sliktāk, ja ēka savu cilvēku nesagaida vai nonāk bezatbildīgi īpašnieku rokās. Dramatiskākais piemērs neatkarības laikā mums ir Kaudzmindes Muiža, kur, diemžēl, šī īpašnieku maiņa ir bijusi ļoti, ļoti, ļoti neveiksmīga. Es teiktu, ka ir pa trešdaļām, kad trešdaļu varētu nosaukt par veiksmīgiem piemēriem. Trešdaļa ir tādā gaidīšanas režīmā, un trešdaļa varētu būt ne tas labākais piemērs. Jāteic, ka Kuldīgas novadā vien var redzēt dažādu muižu tālāko dzīvi. Tikai daži piemēri. Ķimeles muižu pēc pārdošanas uz īsto saimnieku gaidīja 8 gadus. Snēpelē muižu pagasta pārvalde izveidojas par kultūrvietu, bet Rudbāža muižu atdzims par pulkveža Oskara Kalpaka profesionālo vidusskolu. Tas būs tāds tuvākā pusgada jautājums, kad mēs aktīvi no pašvaldības droši vien inicēsim tādas tikšanās ar vietējiem iedzīvotājiem, lai uzklausītu viņu vēlmes. Pašvaldība priecājas, ka jau ir izrādīta interese par Muižu, jo redzējums, kā attīstīt šo vietu, saņemts no radošās apvienības Mekumara. Pamata ideja ir izveidot mākslas rezidents, kurā varētu uzturēties gan īstermiņā, gan ilgtermiņā dažādu radošo profesiju pārstāvi, kas šeit brauktu gan uz meistarklasēm, gan uz arhitektūras simpozijiem. Ir daudz dažādas idejas, ko mēs esam realizējuši Rīgā dažādos laika posmos. To visu mēs varētu apkopot lauku teritorijā un mēs ir iet partnerībā ar domu vai pašvaldību vietējo un kopīgi apgūt arī Eiropas Savienības fondus, lai šo vietu pa īstam labi attīstīt un padarīt pieejamu un interesantu un ar tām plašākām iespējām. Līdzīgas problēmas ir arī kaimiņu valstīs. Piemēram, Igaunijā ticis realizēts Eiropas ekonomikas zonas un Norvēģijas finanšu instrumenta finansēts Muižu skolu atjaunošanas projekts Muižu skolas saglabāšanu izmantojot. Ieva Benefelda, Lans Peršavicis, Skrundas televīzija.